Cienījamās dāmas un kungi, vēlēšanas ir parīt. Nu, mēs tāpat atgriezīsimies pie šī jautājuma. Nu, atgriezīsimies. Nu, šīs divas lapeles ir Latvijas nākotnē enerģētikā. Nu, piedod, tā tas nav. Tā pēdējā Saeimas sēdē pirms vēlēšanām debatēs par Skultes sašķidrinātās dabasgāzes termināli, teica no apvienotā saraksta ievēlētais Māris Kučīnskis. Viņš un vēl vairāk deputāti, kam prognozējama vieta nākamajā koalīcijā, balsoja pret īpašu statusu piešķiršanu Skultes projektam, kas atvieglos tā būvniecību. Projekta galvenie atbalstītāji, partija konservatīvie, nākamajā Saeimā termināļa ideju aizstāvēt vairs nevarēs, jo partija vēlēšanās zaudējusi. Latvijai ir nepieciešams konkrētais projekts, un kas ir saistīts ar tā unikālo izvietojumu tieši tūmā Inčukalna gāzes krātuvē. Ja atsakās jaunā valdība, tad nu, jūsuprāt, tas ir nepareizs lēmums? Jā, protams. Es domāju, ka tādā gadījumā varētu teikt, ka atkal ir nostrādājis Gazprom lobijs. Nacionālā interešu objekta statusu Skultes termināli maizējošā Saeima ar steidzamību ir piešķīrusi, taču projekta iesniedzēja atzīst, ka ar to ir par maz. Lai atrastu naudas devēju būvniecībai, vajadzīgas arī garantijas, ka gāzi caur termināli pirks Latvijas lielākais patērētājs Latvenergo. Valstī piedrošais uzņēmums no īpašnieka ekonomikas ministrijas par to uzdevumu nav saņēmis. Līdz ar to Latvenergo jau noslēdzis 10 gadu vienošanos ar Klaipēdas termināli par tiesībām katru gadu iepirkt 6 teravatstundas gāzes. Ar to pietiek, lai nosektu Latvenergo pamatvajadzības. Bet tā kā mēs šobrīd nopietni skatāmies uz plašāku tirgu un kļūtu faktiski par gāzes tirgotājiem, tad mēs redzam, ka tā gāze būs nepieciešama vēl. Latvenergo valdes priekšsēdētājs norāda, ka līgums ar Klaipēdu nenozīmē, ka gāzi nevar pirkt arī citur, tajā skaitā no topošā termināļa Latvijā. Tomēr uzņēmums izvērtējis iespējas sniegt prasītās garantijas Skultei un nonācis pie slēdziena, ka tas nav iespējams. Šādā stadijā, kā šobrīd projekts atrodas, mēs pilnīgi neko nevaram atbalstīt, jo faktiski termināļa nav, īpašnieka nav, pat projekta normāli nav, tātad līdz ar to, ko mēs tur varam garantēt, kam garantēt. Vēl ar vienu jau nav nosauktas neviens, kas tieši tad būvētu to terminālu. Kā stāsta ekonomikas ministrijas valsts sekretārs Edmunds Valantis, ministrijas pasūtītā pētījumā secināts, ka terminālis ir ekonomiski pamatots, ja tajā pārkrauj 10 teravatstundas gadā. Uz jautājumu, vai jādod valsts garantijas, pētījumā tiešas atbildes nav. Arī ministrijai konkrētas pozīcijas neesot, jo attīstītāji nekādu atbalstu formāli nemaz nav prasījuši. Tos jautājumus faktiski mēs virzīsim nu, tik ātri, cik ātri būs teiksim, tā pieprasījums. Valsts atbalsta piešķiršana, lai tos izskatītu arī ministru kabinetā, mums jāsaskaņo gan ar tieslietām, gan ar finanšu ministrijām, vai tas notiks šīs valdības vai nākošās valdības ietvaros, man būtu prognozēt. Vai jūsuprāt ir jāvirzās uz priekšu ar Skultes sašķidrinātās dabasgāzes termināļu projektu? Šobrīd viņš ir jebkurā gadījumā mazākais jānobremzē, lai atbildētu uz visiem tiem jautājumiem, kas palika neatbildēt. Nav noslēpums, ka viņš politiski tika ar varu spēcīgi pīdīts, neviens nav redzējis ekonomisko pamatojumu. Manuprāt, tas starpnieks, kas pa vidu šobrīd tur ir, ir absolūti liekas. Ja tāda lieta mums ir vajadzīga, manuprāt, tas mans personiskais viedoklis šobrīd neredzot skaitļus, tad tas būtu jābūt Latvenergo. Apvienotais saraksts arī kritizējis valdības apstiprināto lielo ostu reformu, kas likvidēs Rīgas un Ventspils brīvostu pārvaldes. Visu mantu saistības un funkcijas jāpārņem jauniem valsts uzņēmumiem, kur kontrola paketi piederēs ministrijām. Reformu virza konservatīvo vadītās satiksmes ministrija. Rezultātā, manuprāt, ir izdarīta liela kļūda, ka mēs šajā krīzē esam ieraudzījuši milzīgu juridisku bardaku, kas traucē jau tā grūtā saimnieciskā situācijā Ventspils un Rīgas ostām strādāt. Lai gan likumi ir pieņemti, reforma praktiski notikusi nav. Šobrīd divas valdības izveidotas komisijas izvērtē ostu īpašumus, saistības un kā tās nodot valsts uzņēmumiem. Ja Ventspils gadījumā uzņēmums tika dibināts pirms 3 gadiem, tad Rīgas brīvostas pārņemšanai uzņēmums dibināts nemaz nav. Satiksmes ministrs Tālis Linkaits saka, par to vēl jālemj valdībai. Mēs sagatavosim visus nepieciešamos lēmumu projektus, lai jaunā valdība tad to var pieņemt. Bet tas vairs nebūs šīs valdības lēmums?
Jā, nu, tur man nav ko komentēt. Likums noteica, ka ostu pārvaldes jālikvidē līdz gada beigām, tomēr Linkaits atzīst, ka visticamāk paspēj to vairs nevar. Viņš vaino ZZS pavasarī uzsākto parakstu vākšanu, kas aizkavēja likuma spēkā stāšanos par 2 mēnešiem un nodokļu maksātājiem izmaksāja 800 000 eiro. Starp parakstītājiem bija no apvienotā saraksta ievēlētie Didzis Šmits, Raimunds Bergmans, Mārs Kučīnskis un Edgars Tavars. Tā apvienotiem sarakstam ir uzskats, ka šī kļūda jālabo. Kad ir jāievieš modelis līdzīgi, kā piemēram, kāds ir Liepājā, kur ir valsts, pašvaldība, uzņēmums, uzņēmumu vadības grupa, kas kopumā skatās, kā attīstās osta. Tikmēr Linkaits vaicās par sekām, ja reforma apturētu, skaidri neatbildi. Viņš vairākkārt norāda, ka tā patiesībā bijusi jaunās vienotības, nevis konservatīvo virzīta reforma. Es paļaujos uz to, ka vienotība, kas bija šī Ostu reformas karognesēja, šo karogu nesīs līdz galam. Bet vai jūs nebijāt karognesēji? Mēs bijām koalīcijas valdībā. Tomēr bija JKP programmas uzstādījums šī ostu reforma. Tad vai jūs neesat galvenie karognesēji? Vienotība šo ostu reformu vēlējās gan Repšas valdībā, gan Valdu Dombrovska valdībā. Man ir gandarījums, ka Kariņa valdībā tas viss nepieciešamie likuma grozījumi tika pieņemti. Gan ostu reforma, gan skultes termināli partijas pieminējušas pirmajās topošās koalīcijas sarunās. Tomēr nekāds konkrēts vienošanās, ko tālāk darīt, vēl nav. Nu, skaidrs, ka koalīcijā nāk jauni partneri, mums jārespektē viņu viedokli šajā lietā. Tā kā mēs savas premises esam pateikuši, tik tālu mēs esam, tātad tās ir divas ostas un viena paliek brīvā ekonomiskā zona, un tālāk ir, mēs esam atvērti diskusijām par to tālāko virzību. Tieši tāpat esat termināli. Mēs neesam dzirdējuši konkrētus piedāvājumus par to, kas tieši būtu jāpārskat šajos jautājumos. Tā kā, ja būs vienošanās, ka koalīcija kopā tiek veidot, tad noteikti būs tad iespējams, ka arī par šiem apvienotā saraksta pieteiktiem jautājumiem būs jārunā. Ostu regulējums politikā vienmēr bijis jutīgs jautājums, jo spēles ir ietekmīgas biznesa intereses. Tomēr tagad ostu nākotne ir neskaidra arī tāpēc, ka neviens nezina, kā kravu plūsmu galu galā ietekmēs Krievijas karš pret Ukrainu.